Re, viss ēters ir te! Mācību gada sākumu apdraud ne tikai iespējamais pedagogu beztermiņa streiks, bet arī skolotāju trūkums skolās un nevēlēšanās strādāt pārmērīgu slodzi. Nēsošos pedagogus aizvieto esošie, daudz vietas situāciju plāno risināt uz laiku, piesaistot mācību spēkus no netālu esošām izglītības iestādēm. Rīgā mācību gada priekšvakarā ir vairāk nekā 100 vakanču. Plašāk Vitas Anstrates sižetā. Vien divas dienas pirms jaunā mācību gada sākuma Rīgas skolās vēl visai plašs neaizpildīto vakanču saraksts. Ļoti daudz trūkst matemātikas skolotāju, arī latviešu valodas un angļu valodas skolotāju, kā arī citos mācību priekšmetos vēl meklē, kas strādās. Un tas liek uzdot jautājumus, vai mēs visās skolās visos mācību priekšmetos stundas varēs sākties? Rīgas 64. Vidusskolā skolotāji iekārto savas darba vietas klases telpas. Šeit saka par laimi septembrī visas stundas notikšot. Tas pavisam nenācās viegli. Bija kolēģi, kas ir jāuzrunā no kaimiņu skolām, lai nāk palīgā. Ir kolēģi, kas ir esošiem, vienkārši bija jālūdz palielināt slodzi vēl klāt pie tām stundām, kas jau viņiem ir. Ar skolu, man liekas, ir tāpat kā Rīga pašlaik. Bēl teikt, ka esam gatavi. Ka nenogrimst kaut kas. Bet galvaspilsētā kopumā situācija dažādās skolās krasi atšķirīga. Ir skolas, kur trūkst vairāku skolotāju, tāpat ir skolas, kurās vēl pa vienai brīvai vakancei. Un arī tādas kā 64. Vidusskola, kur problēma nebūšot. Tas nozīmē, ka visās skolās situācija nebūs vienlīdzīga. Skolas pēc būtības ir visai nevienlīdzīgas. Tas ir atkarīgs arī no vadības kultūras, vadības spējas piesaistīt un noturēt kolēģus. Ir iespējams mācīt skolēnus dažādos moduļos. Un tad jau kooperējoties ir iespējams arī mācību kursu sadalīt tā, lai notiktu visas stundas. Satraucošāk tas ir, protams, sākuma skolā. Kur skolotāji nav tik viegli aizvietojumi. Pielāgot mācību stundu plānu skolotāju iespējām, ļaujot arī jaunais kompetenču izglītības saturs. Kādu brīdi var vairāk mācīt viena veida priekšmetus, pēc tam attiecīgi citus. Tajos priekšmetos, kā piemēram latviešu valoda, kur ir pietiekami arī šis pedagoga deficīts, ja skola nespējas nodrošināt visās klašu grupās grupu dalīšanu, protams, nāksies pieņemt situāciju, ka kādu laiku attiecīgi šajās klasēs latviešu valoda tiek mācīt visai klasē kopā. Nenoliedzami nav ko arī slēpt, tas var un var ietekmēt izglītības kvalitāti. Jo vairāk skolotāji, jo mazākās grupās klasi var dalīt, un jo mazāka pārslodze, jo augstāka kvalitāte, norāda Balamovskis. Vēl Rīgas domes amatpersonas aicina šogad skolām citai ar citu vairāk sadarboties, nevis konkurēt. Vita Anstrate, Olavs Peršavits, Latvijas televīzija.